Pavasars tuvojas straujiem soļiem, tāpat kā jauna nedēļa ar jauniem sižetiem. Bedres. Domāju, palaikies zirņiem šitam notiešu nacionālais arī aizlāk. Latvijas izlases komanda basketbolā. Vienkār darīt arī pat uzsit pa pakaļ, jo tā, nu, zin kā, pa pakaļ var uzsit daudz stiprāk, nekā pa pleci. Roņi. Stindzinoši, bet viss ir ar elpošanu, tad tā nomierinies. Jelpo viss, 2 minūtes nosēdēju šodien. Sātenisms. Es iedomājos, es vienkārši pats savu pajautāju, kā varbūt divas pēc tā. Medības. Galīgi krēzī, nu, man liekas, ka tas ir vispār pilnīgs absurds. Viņi taču viens otru sašaus, protams, ka nē, jā. Uz ceļiem sāk lēnām kust sniegi un noteikti brīnumi. Ceļi ir rotāti ar daudz dažādu lielumu bedrēm, dažās var arī nolaust kādu riteni. Nu, tad skatāmies, ko domā autovadītāji. Jūs domājat, es tāpat viens stāvu Aleksandra Čaka ielā un ar šādu kreklu? Mūsu redakcija devās nelielā izbraucienā cauri Aleksandra Čaka ielai, izvairoties no bedrēm un mēģinot izdzert kafiju tā, lai tā neizlīst. Skatāmies, kā mums veicās. Par laimi mašīnas riepas un diski neciet. Mums nācās gan strauju bremzēt, gan veikt asus manevrus. Nu, labi, ka kafija nebija karsta. Mums ir bedres. Tā kā bedres šodien ir plaši apsvērsta tēma, uzklausījām iedzīvotāju ieteikumus. Kā bedres vislabāk aizlāpīt, kā arī noskaidrojam, vai viņi zin, kā tās rodas. Sniegs nokust un asfalts kopā arī nokust. Nu, mašīnas taču izbraukā viņas, vai tad ne? Tas ir bēburs. Es redzēju, ka Edgars Bāliņš vai nē, kā viņš atgriež, ka kurnas izrok. Ūdens sasalst, izlūst, izlauž laukālā vietu. Tāpēc, ka ekonomē uz visu. Kā jums liekas, kāds būtu efektīvākais veids, kā izlāpīt Čaka ielas bedres? Pa naktīm remontēt. Un plastelīns. Plastelīns. Plastelīns, rēģipsis. Atcerieties, būs skolā rokdarbu stundās vajadzēja likt iekšā. Varbūt tā mēs varam samesties un aizlāpīt. Jaunu uztaisīt ielu. Nomainīt valdību. Ar akmeni. Laikam arī ar akmeni. Domāju, palaikies zirņiem šitam notiešu nacionālais arī aizlāpīt. Salabūjot viņus, piebarot tā kā vajag sataisīt ceļu, nevis tā amatieru līmenī. Es domāju, ka vajadzētu sausākā laikā viņus. Taisīt ciet ar pareizo bitumu, kas ir veidots asfaltam. Paldies. Lai tās bedres ilgāk arī kalpot, ne jau tā, kad ūdeni ieliek to asfaltu un viss viņš gar malu tagad ir izbērts ārā. Bet betonu varbūt kaut kā viss cietāk. Man patika, ka tur tās puķes stādīja iekšā. Vidējais asfalta kalpošanas laiks ir 10 gadi, pēc tam tajā veidojās rises. Mums šajās risēs un piepilst iekšā sniegs. Iestājās atkusnes un līdz ar to šis ūdens strauji izplašās un ar to izplašanās rezultātā viņš paķer augšā šo te asfaltu un tas tiek uzlausts. Ziemā tiek novērsts šīs te avārijas situācijas un labot šīs te avārijas bedres ar augstu asfaltu betonu, kas ir piemērots šādiem te laikapstākļiem, kas savukārt vasarā bedri atkārtot salabo jau ar karstu asfaltu betonu, pēc līdz ar to šī bedra aiztaisīta turās daudz ilgāk. Nu ko? Esam dzirdējuši daudz dažādas viedokļus, kā bedres rodās, kā tās salāpīt. Cerēsim, ka mūsu viedokļi kāds uzklausīs. Ķīna, basketbols. Šos vārdus varam bieži dzirdēt, vai tiešām Latvija piedalīsies pasaules kausā? Cik pārliecināti un motivēti paši spēlētāji? Aiz manis atrodas Latvijas valsts izlase, kura šobrīd aktīvi gatavojas savām kvalifikācijas spēlēm pret Spāniju un Melnkalni, lai iegūtu biļeti uz pasaules kausu. Pasāst lūdzu, kādā spēlētāja spēles laikā viens otram sit pa dibenu. Esam vienkārši darīt arī pat uzsit pa pakaļ, jo tā, nu zin kā, pa pakaļ var uzsist daudz stiprāk nekā pa pleci. Nu tā, lai jau atbalstīt vairāk. Labs noskaņojums satikt draugus, ar kuriem tev nesanāk sezonas laikā uzspēlēt. Noskaņojums ir ļoti labs, šodien arī bērni pie mums ciemos. Paskaņojums tāpēc redzēt, viņi joprojām ir šeit pat zālē un
Tā kā ļoti labs noskaņojums šodien ir. Noskaņojums tā diezgan nopietns ir un diezgan gatavojamies. Es jau pēc iepriekšējā sabraukuma jau centos visu laiku gatavoties. Nu, jo baz daudz ko gatavoties. Mēs esam visi profesionāli spēlētāji, tā kā, nu, vienkārši gaidām spēles, ļoti, ļoti liela entuziasma, iesim spēlēs un dadīsim visu, ko lai mēs darīt, lai vinnētu spēli. Es cenšos vairāk nedomāt par to, kas man ir jāizdara. Es cenšos domāt par tām lietām, lai man viss būtu kārtībā, jo, ja tu sādi tā ko baigi domāt, tad tu vienmēr sadedz. Man nav nekāda īpaša rituāla, es vienkārši, nu, kā jau parasti, ir rīta treniņš, kaut kādas pusdienas un... Nu, galvenais koncentrēties tam visam. Tribīnes būs pilnas, tā dzirdēja, ka tikai viens mērķis uzvarēt. Mūzika kaut kāds viens tas pats ēdiens un nav nekāds tāds baigais rituāls. Kā saka, nav man tās viens konkrēts, man tā mūzikas gaume tik plaša. Nu, vienmēr ēdu pakadons visu, nu, kā parasti. Tagad mums pieviesim Grieķijā spēles no rītiem, tad es vienmēr ēdu omleti. Zini, ja mēs tā tagad teiktu, mums vajadzētu tos vinnēt, tad jau mēs būtu jau pasūtījuši biļetes uz Ķīnu. Visi kopā mēs varam lielas lietas, es domāju, tas arī būs galvenais būt visiem kopā. Kivī komanda novēla panākumus Latvijas izlases basketbola komandai kvalifikācijas spēlēs. Roņi. Šis vārds uzreiz asociējas ar tādu dzīvnieku, kas dzīvo pie jūras, ne tāds lēnīgs, bet šoreiz nav runa par dzīvniekiem. Kamēr mēs esam satinušies šallēs un ziemas mēteļos, Burtnieka ezera roņi čilo ledainajā Aliņģī. Nebaidoties no ūdens zemās temperatūras, peldēšanas festivālā Burtnieka ezera Ronis 2019 piedalījās gandrīz 40 ziemas peldētāju vecumā no 6 līdz pat 70 gadiem. Ir 25 metru brīvā stila peldēšana un tā saucamā čilošana, iemērkšanās augstā ūdenī uz laiku. Ar kaut ko jau jāsāk, var arī ieiet un iziet tikpat labi ar tādu veidu sākts. Pats otro gadu un mēģina reiz nedēļā, varbūt augstākais divas. Skatītāji atbalsts ļoti uzmundina peldētājus, jo dalībnieku pieredze ir atšķirīga. Daži Aliņģī peldējušies tikai pāris reizes, taču visaktīvākie to darīja jau 8 gadus. Mēnesi atpakaļ pirmo reizi iekāpa Aliņģī. Un jā, šādā lielā pasākumā pirmo reizi. Stindzinoši, bet viss ir ar elpošanu, tu tā nomierinies. Ielpo, viss 2 minūtes nosēdēju šodien. Lai arī šķiet, ka pēc ledainas peldes ir liela iespēja saslimt, pareizi un atbildīgi rīkojoties, var manāmi uzlabot imunitāti un pašsajūtu. Veselībai viennozīmīgs neesmu pārslimojis. Parasti esmu sezonā kāds 2 reizes sanāk slimot, un šogad vispār neesmu maz slimojis. Ir silti, ir ziemā, ir silti, nevajag dūnu jakas, un ir kārši ejot. Ir labsajūta, ir rūdīšanās, kas pasargā no saaugstēšanās, imunitātes stiprināšana. Tas ir tas, kas ir tas redzamākā daļa. Pēc peldes Aliņģī dalībniekiem bija iespēja sasildīties pirtī un nogaršot siltu zupu. Es šogad Aliņģī nelīdīšu, bet drosmīgajiem var ieteikt kārtīgi iesildīties un nelīst Aliņģī vienam. Ticība būtu diezgan sensitīvs jautājums, tāpēc mūsu Kivī dalībnieks ieintriģēja paskatīties to no citu skatu punktu, jeb sātanista. Nav jābūt ļaunam, lai visam tam ticētu. Nav jālūdz tur sātanu pie gultas katru nakti tur ar pagrieztu krustu. Tas viss ir no filmām, no Hollywoodas jau nāk. Sabiedrībā valda uzskats, ka sātanisms ir reliģija, kas pilna ar naidu un dusmām, dzīvnieku spīdzināšanu, upurējošu rituālu, baznīcu aplaupīšanu un kapsētu apgānīšanu. Vai šis uzskats ir paties? Kas jums nāk prātā, kad jums pasaka vārdu sātans? Kaut kādi rituāli, kulti, kā saka, es pat nezinu, asinis, krusti, galvaskausi un tādas šausmīgas lietas. Mitoloģiskas, es domāju, saistība varbūt kaut kas redz būt ar bībeli saistīts. Vai jūs zināt, kas ir sātanisms? Nu, protams, pasaulē viņš dara mēls darbs. Un tas ir kaut kas slikts, no kā vajadzētu izvairīties, nepieļaut, ka... iedarbojās uz cilvēka psihi. Man šķiet, tās ir pilnīgas muļķības, ja godīgi. Tas ir kaut kāda cilvēka izdomājums, kam vienkārši dzīvē pietrūkst kaut kā cita. Es uzskatu, tas ir galīgi, pilnīgi pret Dievu. Jo es uzskatu, ka tie 10 baušļi jāievēro, a tur netiek ievērots neviens. Īstenībā tam visam liela pateicība var teikt pašai kristīgai baznīcai, jo
audzināti un pie tāda absolūtā ļaunuma, kas gaida kaut kādus kaķu vai zīdaiņu vai jaunu nevainīgu meiteņu upurus. Tie īstie sātanisti, viņi par to visu smejās. Un šo te attieksmi un šo te domāšanas veidi radījusi taisni tāda neapmierinātība ar kristīgās baznīcas piedāvājumu. Normāli ir, ka sātanisti viņi uzskata, ka ir jādzīvo pēc tiem baušļiem, ir jābūt labai personai. Es personīgi neticu nekam, bet es vienkārši cenšos sekot tiem baušļiem. Nekad neiesties mazas bērns, tā kā nekad neieskar viņus, neko viņam tā kā nedēļ pāri. Neiesties dzīvniekus, neieskar viņus, jo tie nav cilvēki un viņi nezina, kas ir labāks, kas ir sliktāks. Var pārkāpt to likumu tikai tad, ja tas ir nepieciešams priekš ēdiena vai aizsardzība. Kad iet tēmas par reliģiju, draugiem ar paziņām, bārā ar nepazīstiem cilvēkiem un ierunājas par satanismu, man ieslēdās jau tas viens balsis. Nekad nesakīt cilvēkam to, ko viņš nevēlās dzirdēt. Ja? Nekad nesūdzies vai nekad nesakīt cilvēkam to, ko viņam nav jādzird. Daudzi arī uzskata to, ka jau satanismus tur, teiksim, upurē tur dzīvniekus un tur dzer asinis. Un tas ir kultismas vairāk jau, jā. Jebkurā leģija ir kultismas. Skatījos ziņas, un tur bija par tsunami vienu baigo Japānā. Un tur vienkārši rādīja uz televizoru, ka tur bērni ir palikuši bez ģimenēm, mirst vienkārši. Nu, tur slimnīcā vienkārši sēž bez rokām, kājām. Tā kā, nu, drausmīgs skats, jā. Un es iedomājos, es vienkārši pats savu pajautāju, kā varbūt Dievs pēc tā. Teiciens, cik cilvēku, tik viedokļu var tikt attiecināms arī uz šo tēmu, taču vienu esam noskaidrojuši. Sātanisti ir individuālisti ar ideoloģiju. Tu esi tu pats un sev Dievs. Tev nav vajadzīgi pielūksmes objekti. Dodamies jaunās sižeta medībās! 2019. gada 31. janvārī Saeima otrajā lasījumā atbalstīja priekšlikumu ļaut medībās izmantot ieroci jauniešiem no 16 gadu vecuma. Tikai 10. daļa iedzīvotāju vecuma posmā no 18 līdz 60 gadiem ir norādījuši, ka šo atbalsta, taču absolūts vairākums 81% neatbalsta izmaiņas ieroču aprits likumā. Galīgi krēzī, nu, man liekas, ka tas ir vispār pilnīgs absurds, viņi taču viens otrs sašaus, protams, ka nē, jā. Pieļauj iespēju, ka tie, kas ir iesnieguši likuma projektu, ir apdomājuši visus plusus mīnusus, un droši vien skatīsies šo jautājumu arī juridiskā komisija, kur arī lems par un pret. Es neatbalstu, tāpēc, ka tikpat labi arī varētu mašīnas tiesības piešķirt no 16 gadu vecuma. Ko par šo saka tie, kas nodarbojas ar medniecību? Ja mēs runājam par sabiedrības viedokli kopumā, tad attiecībā uz sabiedrību šis likuma projekts nu, nebūs nekādas ietekmes, tāpēc, ka mēs mēģinām sakārtot to, kas pašlaik jau dzīvē notiek. Ļoti daudz gadījumu, kad ģimenēs, kurās jau ir medību tradīcijas un jaunieši jau no 12 gadu vecuma vai pat ātrāk iet ar vecākiem kopā uz mežu, ka viņiem reizumis šādas iespējas mežā izšaut tiek dotas, bet tas notiek nelikumīgi. Tādēļ jautājums ir, kādu mēs ziņu dodam šiem jauniešiem, kas saka, ka likumu var apiet. Es uzskatu, ka šo likumu vajadzētu ātrāk pieņemt, ka tas raisītu jauniešos lielāku interesi pievērsties tieši medībām. Tas ir vesels process, kas sākās ar dzīvnieku barošanu, iešanu mežā pētīt jaunas vietas, dzīvnieku populācijas saglabāšanu. Lielākā problēma ir tāda, ka izlasa skaļus virsrakstus un neiedziļinās lietas jau būtībā. Latvijā pašlaik ieroča aprite ir ļoti, ļoti stingra. Ja jums pasaka bērns un šaujam ierocis kopā vienā teikumā, tas izklausās briesmīgi, bet tas izklausās briesmīgi, ja tas netiek jau kādā veidā kontrolēts. Es saprotu, ka paņemot ieroci rokās, tās vairs nav bērnu spēlīs, tā ir nopietna padarīšana. Šis stereotips par mazo bērnu, kurš iešaudīties ielās ar tēva bis, tas būtu jāizvilkt. Iegāde, transportēšana, izmantošana, glabāšana attiecās tikai uz cilvēkiem, kas sasnieguši 18 gadus. Likuma projekts paredz to, ka pēc tam, kad jaunietis ar vecāku atļauju ir gājis kursos un nokārtojis mednieku eksāmenu, ir iegūst mednieku apliecību, tikai tad viņam būs tiesības medību laikā pieaugušā cilvēku vai pieredzējuši mednieku uzraudzībā izmantot šo ieroci, ja šis pieaugušais viņam to ļaus. Lielākā daļa Latvijas šo neatbalsta šobrīd.
Un, ja to likumu tiešām pieņem, tad visticamāk tas naids saglabāsies. Mēs gribam sakārtot šo jomu attiecībā uz konkrētām ģimenēm, uz konkrētiem vecākiem, kuri konkrētā veidā grib audzināt savus bērnus. Pavasars tomēr laikam vēl īsti nav atnācis, tāpēc es došos siltumā, bet nu tiekamies jau nākamreiz.